Labi, tagad dodamies tālāk pie nākamās disciplīnas First Lego League. Trešā vieta mums ir dalīta, vai tā komanda domāta. Tātad Mažvido Sakaļai, Neitas Norvilas un Armandas Petroška. Paldies, thank you. First Lego League, otrā vieta, komanda ar ļoti labu nosaukumu Sāles pils Kurķīši. Un First Lego League pirmā vieta, so the first place for First Lego League goes to Mažvidas, so Mantas Dvarjonas, Jonas Lukas and Remigijus Katkus. Thank you, guys.